pirms 12 gadiem iesoļoja bērnu dārza zālē, mamām klusi raudot un tētiem lepni skatoties. Markus, Alise, Žozefīna un pārējie stāstīja, par ko izaugs, kad kļūs lieli un kāpēc Latvijā dzīvot ir labi. Tālāk mums būs brīvdienas un tad mēs 1. septembrī iesim jau skolā. Un te nu mēs viņus atkal satiekam. Dienā, kad viņi beidz ģimnāziju. Tikai plāni lielajai dzīvei nu jau pavisam citi. Es gribu kļūt par dinozauru un zvēru pētnieku vai par zvēru dakteri. Dinozaurus es joprojām ļoti mīlu un zvēri man vēl joprojām ļoti patīk, bet es esmu nolēmis, ka vēlos veltīt savu dzīvi, lai iestātos diplomātiskajā dienestā. Un ko tas nozīmē, kur jāstudē? Es izvēlējos Rīgas Radiņu universitāti un studēšu starptautiskās attiecības, lai vēlam strādātu vēstniecībā vai ārlietu ministrijā. Mācīšos, vēl rakstīšu un vēl arī rēķināšu. Spēlēju basketbolu jau 12 gadus un es to domāju profesionāli arī darīt nākotnē. Un man ir, manuprāt, izdevīgi meklēt tādas iespējas, kuras var apvienot gan mācības, gan spēlēšanu. Un tāpēc tas ir visdrīzāk pāri okeānam, bet nu tad vēl redzēs, kas būs, kas nebūs. Es māku reiķināt, lasīt, rakstīt burtus, māku un māku no galvas noskaitīt alfabētu. Es šogad beidzu Rīgas valsts pirmo ģimnāziju. Nu, reiķināt es joprojām laikam māku un ciparus arī pazīstu. Kur tu stāsti? Es tik kā gribēju uz ārzemēm, un tāda doma joprojām ir, ka varētu uz Itāliju varbūt braukt. Bet tā liekas, ka turpināšu studēt matemātiku. Ko es iesākšu savu dzīvi, es nezinu, bet matemātika laikam vienīgais, kas man padodas. Man ir mīļa mamma, un Latvija ir skaista. Taisnība. Tolaik viņi priecājās par iespēju peldēt un ēst rabarberus, un tas gan nav mainījies, taču pieaugot jaunieši novērtē arī citas lietas. Man Latvija ir kļuvusi vēl mīļāk, un es esmu vairāk izpratis, kāpēc es šo valsti mīlu un kas viņai ir tik ļoti īpaši. Kas ir tik īpaši? Man personīgi tā ir daba un brīvības ikdienišās, kuras mēs izbaudām. Kad atbrauc atpakaļ no kādas citas valsts, tad vienkārši ir tā mājas sajūta, ka tu tā kā esi šeit, tā kā, un ka tu sentenējies bijis, tā ir vispār tāda, nezinu, es pat nemācētu pateikt, kāda tā ir par sajūtu, bet tā ir tā ļoti mīļa. Pēdējos gadus ir sevišķi arvien vairāk un vairāk novērtēju to brīvību, kas mums šobrīd Latvijā ir, un nu, iemīlu to valsts arvien vairāk un vairāk, un gribas nosargāt, un priecājošā dzīvo. Un mēs sargājam, ka tiksimies atkal. Jo bija 12, tad tagad atkal 12. Cik jums būs tad gadi? Tu matemātiku māci. Būs 31 gads, man liekas. Man būs vismaz. Mēs tiekamies tad, kad jums būs 31 gads. Sarunāts. Jā. Un brīdiniet savus nākamos vīrus, sievas un bērnus, ja? Aiki Incelovs Peršavits, Latvijas televīzija.